Re, viss ēters ir te! Vairākus gadus sabiedriskie mediji vēstījuši par deinstitucionalizācijas plāna ideju, kas paredz bērnus no institūcijām, ja bērnamiem, iekļaut sabiedrībā un nodrošināt viņiem ģimenisku vidi. Un tas attiecas arī uz tiem bērniem, kuriem gādīgas ģimenes vēl nav atrastas. Šādu vēl iepriekš nebijuši projektu izdevies īstenot Kapseļu ielas bērnama direktorei Ilzei Dzenei sadarbībā ar Rīgas pašvaldību. Kādā dzīvoklī izmitināt trīs bērnus ar smagiem funkcionāliem traucējumiem. Vairāk Vitas Anstrates sižetā. Esam Bolderājas mikrorajonā pie viena no daudzdzīvokļu namiem. Un vienā no šiem dzīvokļiem jau vairākus mēnešus dzīvo trīs Kapseļu ielas bērnu nama bērni. Kumu lūdzu? Lūdzu, jūs priekšu. Bērnu nama direktorai Ilzei Dzenei kopā ar Rīgas pašvaldību izdevies īstenot uzskatāmu deinstitucionalizācijas piemēru. Iekļaut sabiedrībā bērnu nama bērnus, turklāt ar smagām veselības problēmām. Mēs piezmīdzējām. Lūk, un es jūs aicināšu iekšā. Nāciet, lūdzu. Mūs sagaida Linda un Edmunds, divi darbinieki, kuru darbs pašlaik ir šeit, pašvaldības piešķirtā dzīvoklī, nevis bērnu nama telpās. Tā radot diviem zēniem un vienai meitenei ģimenisku vidi. Darbinieki te arī nakšņo, gatavo ēst, uzkopja, pavada laiku un novēl ar labu nakti pirms miega, kā ģimenē. Līdzīgi savulaik arī bērnu nama augšstāvs no grupām tika pārveidots par dzīvokļiem. Šeit ir līdzīgs projekts, kā bija Kapseļu iela līdz 2020. Gadam. Šeit ir piesaistīts persona, sociālā audzinātāja, kura ikdienā ir 6 diennaktis, bet katru šajā diennaktī viņai 45 stundas ir brīvas, viena diennakts nedēļā viņai ir brīva. Un palīdz 4 aprūpētāji, kas šeit strādā uz maiņām. Reālas dzīves modelī grūtākais izrādījies bērnus iekārtot izglītības iestādēs. Kaimiņi lielākoties uzreiz bijuši saprotoši, tāpat bērni. Dažkārt gadās, kad ir jāpaskaidro citiem bērniem, ka nu, šie bērni nedaudz citādāk, viņi varbūt izskatās nedaudz citādāk, viņi varbūt uzvedās nedaudz citādāk, bet kopumā bērni ir pieņemoši. Pēc nu, minūtes garām pārunām viss ir draudzīgi un visiem viss ir kārtībā. Es redzu to, ka no tā, ko es daru kaut kādam citam cilvēkam, kuram varbūt dzīvē ir mazāk paveicies, es viņam palīdzu ikdienā. Absolūti! Tiešām! Tad mēs ceram, ka visi bērni varēs dzīvot, visi, kas ir valsts aprūpes institūcijā, bērni bez vecāku gādības un bērni ar smagiem funkcionāliem traucējumiem. Lūk, bet, protams, lielais jautājums ir darbinieki, darbinieku tāda motivācija būt šeit. Jo darbs nav viegls, ne emocionāli, ne fiziski, bet samaksāta atlīdzība aizvien nepietiekama. Vita Anstrate, Olavs Peršvits, Latvijas televīzija.